Sestdien 3. jūnijā Meža parka lielajā estrādē. Es gribētu teikt Rībēs un Dārdēs. Uz liela koncerta aicina grupa Da Gamba. Un būs dzirdamas gan Da Gambas jaunā koncerta programma, gan arī, protams, klausītāji viss iemīļotākie skaņdarbi, bet grupa pilnā sastāvā šorīt pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Vienmēr esam pilnā sastāvā. Jā, arī šorīt. Mēs nevaram citādāk. Un ja būtu Meža parkam jums, droši vien rībētu, dārdētu un paceltos šis jums, tāpat kā mēs te runājām par hokeju. Protams, kā jums vispār šis hokeja pavasars? Sakojāt līdzi? Protams. Kā var teikt? Nu, zini, jā. Ej, nu, sazini. Pamanī. Pamanī, kāds sports spēles bija. Kāds bija, jā. Olimpiskās. Nē, nu, protams, kā varēja. Protams. Spilgt brīži arī mūziķiem. Ļoti iedvesmojoši. Un, jā, tā kā iedvesmo darīt labākas lietas un nebaidīties. Un tādēļ arī Meža parks būs vēl labāks. Jā, darīt liels darbs, liels koncerts rīkot. Un Meža parkā, kā tur starp citā vide? Adaptēs jūs, akceptēs jūs un jūsu piedāvājumu, kā jums šķiet? Ir tā, ka būs ļoti interesants scenogrāfiski risinājumi, kurus veido Roberts Rubīns, skatuve. Būs daļai veidot no konteineriem, tiem, kas tie nu, jūras konteineri lielie. un teiksim, vizuālo to šovu, kas būs ekrānos, viņš tiks veidots sadarbībā ar mākslīgo intelektu. Tā kā būs ļoti interesants pasākums. No, tas izklausās ļoti intriģējoši. Paši mēs maz ko esam redzējuši, bet runā, ka baigi labi esot. Bet to jūs paši arī tikai koncertā ir redzējis. Arī sapratīt. Nē. Jo tad jāspēlē. Bet jūs apkārt nevarēs skatīties. Ja? Bet, ja pieceļās un mēģina tur skatīties, tad... Nē, caur emocijām kaut kā nedaudz pavērš to skatu. Nē, mums solīja parādīt rīt. Būs. Rīt redzēsim. Cik vēl daudz sagatavošanās darba ir līdz sestdienai? Nu, ja rīt viņu uzzina, pamatā tikai viss ir gatavs, vēl tikai pieslīpēšanās, pēdējie, nezinu, izgludināt bikses un tā tālāk. Diezgan daudz organizatoriski darbi. Tādi, bet nu, esam gatavi un gaidam sestdienu. Skaņdarbs mēs jau mākam. Tas jā. Mākam, bet vēl slīpējam, lai būtu pavisam labi. Zinu, tad tur rock mūzika un akadēmiskā mūzika. Nu, kā parasti, tas, ko mēs daram, būs... Vienkārši, ko es vairāk gaidu no šīta koncerta? Es gribu redzēt, kā mākslīgais intelekts redz Bahu. Tas varētu būt ļoti interesanti. Vai varat atklāt, kādus uzstādījumus jūs mākslīgajiem intelektam esat devuši? Jo, nu, skaidrs, tieliec kādus kritērijus un tad tiek ģenerēts vizuālis. Nē, tur tika strādās ļoti intensīvi, bet to darīs Roberts Rubīns. Tas būs ļoti skaisti viss, bet mana pieredze mākslīgo intelektu ir es ievadīju. Kas ir grupa Da Gamba? No, ko izlēt? Viņam vēl jāmācās, viņš vēl nav kaut galam sapratis. Jo viņš pateica to, ka... Da Gamba savieno klasisko mūziku ar roku, kas ir pareizi, tur elektroniskā mūzika ir, bet tur sastāvs ļoti labs ir. Tur ir slavenais vijolnieks Daksēls Kalniņš. Jā. Tur ir DJ Rud. DJ Rud ir arī. Tur ir pie perkusijām ir Kaspars Kurdeko. Un man paveicās ar tur iekļūt. Jā, viens viss man vien. Viņš ik pa laikam kaut ko maina. Un sākuma sastāvā vēl mums bija Jāzeps Mediņš, laikam. Vai Jāzeps? Vienā, jā. Jānis vai Jāzeps Mediņš. Ko mākslīgajiem intelektam vēl daudz jāmācās, tas ir skaidrs. Bet mēs tiešām ceram uz ļoti skaistu performansu vizuālnom. Un vēl viena lieta, kad... Tātad sākums būs 9:00 vakarā sestdien, bet mums būs tādi īpašie viesi. Būs Evelīna Protektora un Staņislavs Judzins, kur viņi nospēlēs tādu speciāli sagatavotu programmu pavisam nedaudz, un tad jau 9:30 Da Gamba. Ko dzirdēsim šorīt? Mēs iepriekš spēlējām kaut ko no Baha, tagad varētu Rage Against the Machine. Tīrā variantā Rage Against the Machine. Jā, un tas būs tāda akustiskā versija, ko mēs speciāli sagatavojam rīta panorāmai. Un tā kā nāciet uz Meža parka 3. jūnijā jau sestdien, un tur jau būs pavisam jaudīgi un skaisti. Lūdzu.